Sajūtot silto pavasara saulē, aizvien nemierīgāk kļūst visi, kam savus kaktiņus zemes. Lieldienu tirdziņa aizkrauklē šodien vislielākā pirkšana bija stādaudzētājiem, un šobrīd sēt un stādīt gribētāji bija tik daudz, ka tie sastājās pat garum garā rindā. Sagaidot lieldienas arī aizkrauklas pusē garaušas sadējušas olas, tomēr vairumam tirdziņa apmeklētāju prātā pavisam citas domas. Līdz ar siltajiem saules stariem prāts nesas vien uz sēšanu un stādīšanu. Ko tad iepērkam? Ābelītes stādiņus. Jau šodien stādīsim? Jā, šodien vai rīt. Nu un kā tad lieldienas? Tad jau dārza diena iznāks. Nu, bet tas jau tā kā svētki iestādīt ābelīti. Interese par stādaudzētavu atvestajiem augļu kociņiem dažbrīd ir tik liela, ka sastājas pat garum garā rinda. Ļoti gribam persiku un ieraudzējām, ka tieši šīs divas šķirnes ir tieši šeit, Maira un Viktors. Vai tad šodien arī stādīsim? Stādīsim. Saulīte rotājas ar kāda vaina. Vai tad jau dārzs darbi ir sākt? Viss ir sācis jau kūzā. Jo pāris grozi ir stādiem ir aiznest uz mašīnu nākam atpakaļ. Starp daudziem augļu koku dekoratīvo krūmu un puču stādiem manām arī tomātu stādi, un tās nekas, ka kalendārs rāda vien 19. aprīli. Jo agrāk iestāda, jo agrāk var ēst. Uz Jāņiem šiem te būs agrajiem, uz Jāņiem būs tomāti. Varēs dzert alu un uzkost tomātu. Bet siltumnīcā jāstāda? Siltumnīcā, jā, protams. Salīdzinot citiem gadiem ir krietni ātrāk viss šogad. Protams, kad ir īstais laiks, vienīgais tas, kad salāti un pētersīgi šobrīd būtu labāk tieši siltumnīcā stādīt. Būtu jāpagaida kāds divas nedēļas, un tad jau var stādīt ārā. Pieredzējušie dārzkopji bilst, ka kaitējumu šodienas stādījumiem nenodarīšot arī straujas laika maiņas. Viņa gaisa temperatūras svārstības būs ļoti lielas, piemēram, puču stādiņi attīstīsies mazliet lēnāk. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.